bet kāpēc savas domas dalām? Re, kā sanāca, katrs savu panāca, pa visam un līdz galam. Viss mainās krās, kad brauc pats pa savu trās. Neparast, nedabīgi bas, vārdi asi, bet trīsreiz asāk ir, kad viss rok kopā. Kad saprot, ka draugi tepat blaks, jā, tu ar tā domā. Kad var palāt atpirkties jau no formām zilām, kad var bez pārmetumiem mak nospērt acīm pilām. Vēl es neatsbeidz, ripoju kā ķegļu būmu, skaties, ka nepakrīt tāvot. No tumbām tagad materializējas ainas, kas sašķob ikdienas gaidu, runu raitu bēru tālāk. Ja sanāk, tad ar smaidu, bet dažkārt ir grūti smaidīt, ja runā tā no tiesas. Bet ja garīgais labs, tā kaut pastum pietupies. Dažiem patīk, ja publika viņiem ceļš pieskārties, par citiem skaļāk nosvilkties. Tā labāk klausies, dziesmās, kas veltīts, lai būtu jautrāk publikai. Tas tiek arī pazīmots, ar tev vienalga, ar tu tikai ļurņies te pa priekšu. Tev kauna nav bās, nu labi, es skriešu, nu ta čau. Izteikšos vienkāršas ir nackainīnas galā, tāpat kā vientuši koks nezināmā pasaules salā. Sākšu tādā garā, esmu Kaspars no Kauguriem. Nē, tas nav kā ciems, kurš ir noklāts ar paugriem. Bet gan karala augsts, kurā ieroči ir cilvēki, kas kā rēk klaino. Un nezin, kas ir grēk, viens otru izdēļo ar skarbiem vārdiem un cilumiem. Aizmirstot par labom tēliem cilvēks tikumiem. Izejot ielās, viens otru daudz un par to lielās. Bet ko tur daudz iedzināties šādi veidi vielās? Ja pats vairs īsti nezinu, kur labais mīt. Kad laimes vaik no debesīm uz zemes skrīt. Vai labais ir tas, ka es dzīves kaut vai kroplis par spīti tam, ka neesi laimīgs, tev nav silts mājoklis, kādi jēg ģimenēm, jo pus no tam pat nav laimīgs, un katras asās liktaši ķautums vienmēr ir trāpīgs. Šādi rekā sanāc, katrs savu panāc, pavisam un līdz galam, bet kāpēc savus domas dalam? Rekā sanāc, katrs savu panāc, pavisam un līdz galam. Šādi rekā sanāc, katrs savu panāc, pavisam un līdz galam, bet kāpēc savus domas dalam? Rekā sanāc, katrs savu panāc, pavisam un līdz galam, pavisam un līdz galam. 23.02, 29. datums, pirms nedēļas 22. tās gan bija rētums. Tāds lietas manā dzīvē nenotiek bieži, šī bija tā otrā un par to es tagad spriežu. Izmisi skraidu mantas apkārt spiežu, jo no tevis nevar sagaidīt atbildi tiešu. Jā, jā vai nē, un nē. Kā tālāk mums ies? Vienīgais, ko secinu, ai aizveries, tik lielā un skarbā, tonī tas tiek pasniegts, it kā es būtu pēdējais, kur tavu vārdu sasniegs, praktiskā pasniegs, pie tevis vienmēr gāju, un ko no tā es iegūpā pa pakaļu ar kāju, es vēl kādu mēnesi centos vērst vispār labu, bet nekā aduros pret dzeloņdrāšu tabu, redz man nabu, un tur tālāk pa kreisi ir sirds, kuru salauz tavas attieksmes reisi, tas tā kā kara aviācija uzmet tur bumbas, un tagad tur ir plais kā pie ventas rumbas, var derēt ugriez klusāk, sava centra tulisā, man no pārdzīvojumiem ieremētas grumbas. Runā, cik ilgi laiks skaitīts, viss mainīgs, cits laimīgs, visā ziņā būšu trāpīgs, še tev ne tev māja, ne tev savu realitāti. Visur tikai pinās dzeloņdrāts, pašā rīta agrumā cērtā sejā patiesība, kas pumpē man ārā, nepaldies, nepateicība, vienaldzība, bezjēdzība, neliek mani mierā, dienas otrā pusē nogrims saules rietā, tā nedaudz par tiem, kas neizprot jaunos, par paudžu maiņu un par to, ko es vēlos, iegūt savstarpēju cieņu no tiem, ka mūsu principi turās pretrunā ar veciem, senčiem un visiem citiem, kas dirsā liena, bet nē, dzīvojam gūstā, kur kājas rokas sien. Mut līmē tied, bet kā var nesaprast to, ka laiks maiņai beidzot priekšroku dod. Bet nē, dzīvojam gūstā, kur kājas rokas sien, ka laiks maiņai beidzot priekšroku dod. Šādi rekā sanāca, katrs savu panāca, pavisam un līdz galam, bet kāpēc savus domas dalam? Rekā sanāca, katrs savu panāca, pavisam un līdz galam. Šādi rekā sanāca, katrs savu panāca, pavisam un līdz galam, bet kāpēc savus domas dalam? Rekā sanāca, katrs savu panāca, pavisam un līdz galam, pavisam un līdz galam.